Sarunā izskanēja romāna Vajuka vārds. Romāns Vajuks it kā pēc taviem vārdiem organizēja šīs tikšanās. Kādēļ, tavuprāt, romāns Vajuks Latvijas futbolā joprojām ir aktīva persona un tāda neaizskaramības persona? Savulaik kā tiesnesis, viņam aizdomēns starptautiskos mačos, izlašu mačos. Tad bijis Daugavpils tūmā visos skandalozajos gadījumos Gulbene, arī romāns Vajuks. Tagad figurēja Ventspils dokumentos viņa sarunas ar Oļegu Gavrilo par Adonis Šišhānovu schēmām. Bieži ticies ar Gavrilo tieši futbolu, un šeit viņš sastādīja šo sarakstu vienošanos starp Gorkšu un Gavrilo. Kādēļ šāds personāžs joprojām atrodas Latvijas futbolā un pret viņu nav ieroču? Man grūti ir komentēt šo jautājumu, jo skaidrs, ka visi šie te personāži, kas figurē gan sarunas laikā, gan arī citos dokumentos, ir UEFA Integrity oficieru redzeslokā, bet lai tu kādu apvainotu vai tu pret kādu vērstos, ir nepieciešami pierādījumi. Un, jo savādāk, tad Latvijā neviens savādāk, negrib liecināt pret viņu? Savādāk tā būtu tikai kaut kāda politiska izrēķināšanās. Viens no veidiem, kā var panākt Latvijas futbola caurspīdības uzlabošanos, ir runāt par to, nebaidīties runāt par to un padarīt Latvijas futbolā iesaistītajām personām šo te ziņošanu maksimāli vienkāršu un efektīvu.